Ilūksnes novadā pirmssvētku laikā jau par sirsnīgu tradīciju ir kļuvušas sociālā dienesta rīkotas svinības, kurās tiek sveikti bērniņi ar īpašām vajadzībām, trūcīgo ģimeņu atvases, bāreņu un audžu ģimene. Sarīkojumu finansiāli ik gadu atbalsta Ilūksnes novada dome. Katru gadu pirms Ziemassvētkiem mēs sanākam kopā pie mums namiņā un svinam baltus jauku Ziemassvētkus. Mums ļoti liels prieks, ka ir tāda iestāde, kas ļoti rūpējās par bērniem, zina viņu problēmas un kopā mums arī sanāk tad labi svētki, jo viņi arī sarūpē dāvanijas un sarūpē prieku bērnu acīs un svētkus bērniem. Ziemassvētkus gaidot arī atceramies tos bērnus, kam tas mīļums var būt īpaši vajadzīgs. Tāpat mēs pasakām lielu paldies tām audžu ģimenēm, kas dara to darbu un, kā es arī teicu, dalās ar savu mīlestību, sirds siltumu ar bērniem. Mēs pasakām paldies šiem cilvēkiem, jo viņiem tas ir vajadzīgs un vajadzīgs arī šiem bērniem šie svētki. Jūs redzējāt, kā viņi gaida šīs dāvanas. Ilūksnes mūzikas skolas audzēkņu un bērnu un jauniešu centra bērni sanākušajiem dāvināja Ziemassvētku ieskaņu koncertu, kurā dipināt kājiņas iestrā dansī tika aicināti arī ciemiņi. Ļoti pateicīgi mēs esam jauniešu centra vadītājai Vandai un arī mūzikas skolas skolotājām, jo bērni ir talentīgi un ar viņiem strādā un arī tiek iesaistīti, pilnīgi visi jūs paši redzējat, ka bija pilna zāle. Gandarījums ir, jo cilvēki ir priecīgi. Starp sanākušajiem bija arī kuplā glaudānu audžu ģimene. Ziemassvētki ik katram saistās ar sirsnīgā saimes lokā pavadīto laiku. Vēl jo vairāk to izjūt tie bērniņi, kas likteņa vēju svaidīti, beidzot atrod savas īstās mājas. Man šodien vairāk svētku reizē gribētu aicināt arī citas ģimenes katru no jums. Pamēģināt, paņemat vienu mazu tādu saulainu, pūkainu ezīti, lai viņam arī ir svētki, lai ir ģimene, lai viņam ir patīkami. Un man liekas, kad vienam ir labi, gribās, lai nākamajam ir labi. Un tāpēc mēs esam ģimenē izaudzinājuši un, var teikt, laiduši pasaulē prom no mums 21 bērniņu. Parasti ģimenēs ir tikai maz bērnu. Mēs, kad sapulcinamies, mums ir liels pulks. Un vairāk ir pie bērnu smieklu kopā, vairāk prieka. Sanākušās ģimenes pie siltas tējas tases un salda cienesta baudīja kopā būšanas prieku. Pašlaik Ilūksnes novada sociālās darbinieces piedalās arī citā akcijā. Gluži kā Ziemassvētku rūki nes dāvanas uz mājām pensionāriem, kas vecāki par 80 gadiem.